mēs ārkārtīgi amizantos laikos. Proti uz darbu mēs vairs neejam, strādājam attālināti. Ar vecākiem mēs nedrīkstam tikties, ceļot gluži vienkārši nav iespējams. Katru garām gājai, vēl vairāk katru draugu, mēs nu jau uzskatām par potenciālu bīstamu apdraudējumu. Nu un, protams, pats interesantākais šajā te, manuprāt, ir tas, ka pirmām kārtām mēs nebijām tam vispār nekādā veidā gatavi. Un otrām kārtām mums vispār nav nejausmas, cik ilgi tas viss vēl varētu ilgt. Bet tamdēļ jau dzīve neapstājās, vai ne? Cilvēki joprojām runā, cilvēki joprojām tiekās, cilvēki joprojām apmeklē kultūras pasākumus, cilvēki joprojām pat ceļo. Tikai tas viss notiekās citādi nekā ierasts līdz šim. Ar telefonu vai datoru starpniecību, bet cilvēki radošā veidā atrod, kā apmierināt šīs te savas vēlmes. Nu, lūk, un kā cilvēks, kas katrā mīļā brīdī cenšas atrast laiku un materiālos resursus, lai kaut kur aizdotos tuvāk vai tālāk, es esmu izslāpis pēc ceļojuma. Tieši tādēļ, sākot no nākamās nedēļas. Stop! Šeit neliels labojums, sākot no nākamās nedēļas 17. aprīļa. Tātad pirmais video jau jaunedēļ 17. aprīlī. Turpinām! Es aicinu ikvienu no jums doties līdz man tādā atmiņu ceļojumā pa dažādām Eiropas vietām, lai kopīgi atsauktu prātā to, cik īstenībā tā pasaule tur ārā ir skaista un forša. Informācija par visu, kas un kā, protams, ka vēl sekos, bet līdz tam tiekamies internetā!